Re, viss ēters ir te! Elīna Garanč pēdējos 10 gados sevi pierādījusi kā viena no spožākajām zvaigznēm pasaules operas mūzikas debesīs. Viņa regulāri koncertē pasaules prestižākajos opernamos. Metropolitēna opera, Karaliskā Kovengārdena opera un Vīnes opera ir tikai daži no tiem. Viņas karjeras izaugsmē liela nozīme bijusi viņas mammai, daudzu Latvijas operas solistu pedagoģei Anitai Garančai. Pasaules mūzikas kritiķi Elīna Garanč slavē par nozīmīgu mecosoprānu lomu ikonisku interpretējumu. Lai arī Elīna uzstājas pasaules vadošajos opernamos, koncerti Latvijā viņai vienmēr ir īpaši. Tāpat arī svētdien gaidāmais solo koncerts kopā ar maestro Raimondu Paulu. Abus māksliniekus vieno jau senas draudzības saites, taču Elīnai veltītie Pauli jaundarbi, ko abi svētdien pirmatskaņos, esot pirmā reize pieredzējušās mākslinieces dzīvē, ka kāds speciāli viņai sakomponējis dziesmas. Un tās visticamāk var uzskatīt arī par simbolisku dāvanu dziedātājas dzimšanas dienā. Es zinu, man draugi no Mainīgienas, kur tiešām palikuši man labākie draugi no tiem laikiem, viņi teica, vai tu svini vai nesvini, mēs būsim. Nu, līdz ar to, tā kā tie divi cilvēciņi būs, nu, tad man ir kaut kas jāuzklāj, kaut kas jāizcep, ir kaut kas jāsagatavo, nu, varbūt vēl kāds pieteiksies, bet nu, tā īsti paredzējis neko neesmu. Droši vien 18. pēc koncerta tad arī kaut ko pasvinēs. Vienīgajā koncertā Baltās paslēpes Nacionālajā teātrī izskanēs jaunas Raimonda Paula dziesmas ar Vizmas Belševicas vārdiem. Jau pirmdien kultūras ziņu skatītājiem piedāvāsim iespēju ielūkoties divu izcilo mūziķu Elīnas Garančas un Raimonda Paula koncertā. Līga Gaigala, Latvijas televīzija.